Aizvadītajās brīvdienās Hokenheimā ar divējādām sajūtām, ar divējādiem un diametrāli pretējiem sniegumiem ir noslēdzies kārtējs rallycross kausa posms. Priecājamies par Jāņu Baumanu, par Jāņu Baumanu iekļūšanu pusfinālā un par labu rezultātu, bet no Asariņā nobirdina šoreiz ir par Reini Nitišu un Raimondam Strokšam vārds. Zini, es nebūtu tik bēdīgs par šo posmu. Es vairāk saskatu šī posmā daudz labu ziņu nekā sliktu ziņu, jo, ja mēs salīdzinām pirmo posmu, kas bija Portugālē, un šo posmu, tad mūsu puišu progress ir neaprakstāms. Ja tur mēs cīnījāmies 12, 13, 14, 15 vietu, tad šobrīd mēs braucam jau pilnīgi citos ātrumos. Mēs esam 5. līdz 8. Šī sacensība atšķirās no Portugāles, ka bija sadalīta 3 dienās. Ja Portugāla bija 2 dienās, tad šeit bija, par cik saistībā ar DTM, vienā laikā notika šis posms, tad izstiepts 3 dienās. Un pēc pirmās dienas Reinis bija 5. starp visiem, un Jānis bija 8. Un tā ir ļoti, ļoti laba ziņa, jo tas progress ir acīm redzams, un tam ir savi izskaidrojumi, jo komandas beidzot sāk ticēt mūsu puišiem. Lēnām rodās tās sadarbības modelis, un arī puiši sāk mazliet drošāk justies komandā. Un abas mašīnas ir jau panāktas diezgan labi regulējumi, ir jau panākts tas, ka puiši var izpildīt to, ko viņi ar to mašīnu grib izdarīt, un tas automātiski dod rezultātu. Un otrā diena pavērsās Jānim ļoti labi. Bija 4. laiki, 1/8. laiks, un respektīvi viņš izgāja pusfinālā 1. rindā. Un tas ir ļoti labs rezultāts. Otrajā sacensībā pēc oficiālās mājaslapas varēja redzēt, ka Jānis ir izcelts pilnīgi. Par viņu atsevišķu raksts. Otrā sacensība superkāra klasē, 1. rinda pusfinālā, ļoti labs rezultāts. Un patiesībā sakot, pusfināls izvērtās ļoti dramatisks, sevišķi Jāņa. Pusfināls tur bija neskaitām daudz apdzīšanas avārijas un ļoti daudz momentu. Tā ātrums ir vairāk nekā labs, un tas progress no pirmā posma uz otro mūsu džekiem ir ļoti, ļoti labs. Tā tikai jāturpina, un es domāju, šī nedēļa Beļģijā jau mums parādīs jau vēl labāks rezultāts. Par Reini? Reinim bija tā, ka pēc pirmās dienas viņš bija 5. un otrajā dienā izejot uz startu, pirmajā braucienā viņš saskarējās 2 reizes ar iepriekšējās komandas bosa dēlu. 2 reizes saskarējās. Par pieklājīgo braucēju sauktais Reinis Nitišs. Jā, es pat nevaru komentēt, vai tas bija Reinis. Tas bija vienkārši sacensību incidents. Tas nav apzināts darbības pilnīgi noteikti. Bet šajās sadursmēs Reinim nolūza ritenis. Viņš nefinišēja 3. kvalifikācijas braucienu vispār. Viņam nolūza ritenis, un viņš nebija spējīgs finišēt. Un 4. kvalifikācijas braucienā Reinim stāvot uz starta, jau kad bija jādodas 1. aplī, Reinim sajūga detaļu vienas aplīs. Viņš turēja nospiest sajūgu, un neskatoties to, ka viņš turēja viņu nospiest, automašīna sāk lēnām kustēties uz priekšu. Un tur nevar to darīt. Un viņš automātiski tur mēģināja to noslāpēt un darīt, bet tas viss izvērtās tā, ka viss jau aizbrauca gabalā, un tad viņš patiesībā ļoti ātri brauca to braucienu apli. Laika bija fantastiski, bet tās 5 sekundes, kas tur startā palika, nelabojami.